Tātad sākam domas sēdi 14. jūlijā. Darba kārtībā mums ir ārkārtas sēdes darba kārtībā izsludināti 5 jautājumi, un es tā saprotu, ka kvorums mums ir, un uz sēdi ieradušies ir visi deputāti. Es paskatīšos, cik nav mēs pieslēgušies, tātad tie, kas nav pieslēgušies, to izdariet, tātad 3 vēl nav pieslēgušies, lai varētu balsot elektroniskā veidā. Jo pirmais jautājums saistīts ar balsojumiem. Man ir rādās pieslēgts, ne? Tu esi pieslēgts. Nav Aivars, Didzis, Gatis. Didzis, Gatis. Ir visi pieslēgušies. Paldies. Tātad pirmais darba kārtības jautājums ir par aizsaugs nodomis patstāvīgās finanšu un tautsaimniecības jautājumu komitejas locekļu ievēlēšanas. Nezinu, visu mēs dzirdam, varbūt varam mikrofonu paņemt. Nav jau man grūti padomāt. Ja vajag, paldies. Vai ir, ja reiz ir. Nu, tātad saskaņā ar mūsu pašu 1. Jūlijā un pieņemtajiem saistošajiem noteikumiem, aizsaugs no pašvaldības nolikumu, tātad, lai nodrošinātu savu darbību un izstrādātu domas lēmumu projekts, doma no pašvaldības deputātiem ievēlēja finanšu un tautsaimniecības jautājumu komiteju 17 locekļu sastāvā. Tātad, kā mēs zinām, tad iepriekšējā ārkārtas sēdē mēs nedaudz koriģējām savus iepriekšējos skaitliskos uzstādījumus, palielinot skaitu komitejās, kas droši vien ir arī tāds pareizs. Demokrātiskas solis, jo praktiski nu, visas vēlmes tiek ar to arī apmierinātas. Tātad priekšlikums ir ievēlēt aizsaugs nodomus pastāvīgajā finanšu tautsaimniecības jautājumu komitejā šādus deputātus. Lēmumu līdumu Uldi Dzērvi, Gati Gūtmani, Andri Ambaini, Andri Zālīti, Mārtiņu Daģi, Eviju Vectirāni, Jāni Sarmi Bajinski, Aivaru Miezīti, Daini Vingri, Arvi Upīti, Eināru Zēbergu, Dāvi Kalniņu, Lidzi Bērziņu, Uģi Rubeni, Gunti Libeku, Aigaru Lūsu. Vai pa šo laiku nekāds izmaiņš nav notikuši ar jūsu vēlmēm? Pieteikumiem. Es saprotu, ka nav, līdz ar to mēs varam sākt balsošanu. Tātad es mammijā palaidīšu balsošanu, kurā varam izteikt par, pret, atturēties un nepiedalīties. Tātad... Es skatos uz Uldi. Aizgāja. Pagaidām, man arī neaizgāja. Visiem aizgāja, bet mana... Vai tu man aizgāja? Aizgāja. Visi 18, nobalsojuši. Bet tu esi pazudis. Nē, man nav, nerādās. Es pazudu. Tev nebija balsojuma piedāvājuma nemaz? Jā, tas viņu gaida, bet viņš man neizmanta.
Un tu varbūt neiegāji pareizā veidā, tu iegāji ar kuru? Paskatīties, vai sarakstā, tas čekis ir gāji. Kurā sarakstā? Un pie Ingrīdas gan jau. Nu, labi, es ar roku balsošu. Ja kas tad koriģējam, viņš balso par ar roku. Man neizmet to rāmīti, nezinu kāpēc. Vai nu mēs jau varam arī uzskatīt, ka tehniski kaut kas nenostrādā, anulēt un pārbalsot varbūt, ka nu tā, patrenēties. Bet viņš man arī, tagad viņš man tagad man parādījās, jā. Tūlīt pagāju. Tagad tu tikai pievienojies tā. Jā, bet man nebija tā rāmja. Jā. Tagad viņš man veiksmīgi. Bet tāpat viņš man neuzmet. 18, jā, mums ir. Nu ko, man ir priekšlikums, es anulēšu balsojumu, tehniski iemeslu dēļ. Un... Nu, pamēģinu vēlreiz. Jā. Un nobalsosim vēlreiz to pašu. Aicinu balsot viss, viss 19 ir. Tad parādījās, viss skaitījumā. Paldies. Kā tas ir pelnījis rozi? Līdz ar to mēs pārējām uz otro jautājumu par aizvēst no domas pastāvīgās izlītības, kultūras un sporta jautājumu komitejas locekļu ievēlēšanu. Līdzīgi iemeslu dēļ pietiekam liela interese bija arī par šo komiteju 11 locekļi un ir priekšlikums ievēlēt Uldi Dzērvi, Gati Gultmani, Eviju Vectirāni, Zani Romānovu, Jāni Sarmi Bajinski, Aivaru Miezīti, Arvi Upīti, Dāvi Kalniņu, Līdzi Bērziņu, Anitu Strausku, Aigaru Luksu. Es arī gribēju, bet laikam nebrīkst. Es varu vienkārši piedalīties un bez balsties. Vai ir kāds izmaiņas notikušas, vai kāds vēl tiek izvirzīts papildus, aicinu tad elektroniski balsot. Tas bija veikli un viss 19 par. Trešais jautājums ir par trešās komitejas. Tas ir sociālo jautājumu komiteja, pastāvīgās sociālo jautājumu komitejas locekļu ievēlēšana. Šeit tiek piedāvāti 9 komitejas locekļi, nebija tik liela atsaucība un pieprasījums. Un tiek piedāvāti šādas kandidatūras: Zana Romānova, Andris Zālīgs, Dainis Vingris, Einārs Zeiberts, Anita Astrauska, Uņis Rubenis, Guntis Liveks, Andris Ambainis, Mārtiņš Daļs. Vai ir kādi papildinājumi? Aicinu balsot. Balsojums vienbalsīgs, viss 19 par. Esam ar šo uzdevumu diezgan veikli tikuši galā, un visi esam sadalījušies darbam komitejās, ar ko arī mūs vienu apsveic. Tātad ceturtais jautājums ir par, kā mēs iepriekš jau runājām, ka 15. šķiet jūnijā visām pašvaldībām jaun ievēlētajiem deputātiem tika izsūtīts piedāvājums parakstīt
lai pašvaldība var pievienoties memorandam par sociālā darba attīstību pašvaldībā. Vairāk no jums arī tad teica, ka tas ir pieteikami formāli, ka pats pa sevi saprotams, ka mēs šo sociālo jomu balstīsim, attīstīsim un tā tālāk. Es tikai gribēju nolasīt jums, ka vakardien es arī e-pastā kā priekšsādātājs laikam saņēmu no šiem iniciatoriem atgādinājumu vēstuli par to, ka viņi mūs aicina pievienoties. Es viņiem uzrakstīju, ka šodien mēs to plānojam, bet ka, nu, daudz deputāti izteica tādu nelielu neizpratni par šo te nepieciešamību, nu, paši saprotamas lietas. Tā kā vēlreiz parakstīt memorandu veidā, uz ko atnāca atbilde, viņi vienkārši nevar atrast. Tā pavisam vienkārši, ka jā, viņi to saprot, bet tas atkal būtu tās lamas gribu žests, un viņi mums lūdzu pievienoties. Es nezinu, vai mēs vēlamies šeit debatēt par šo jautājumu, jo es ceru, ka jūs mājās iepazināties ar vēstuli, kas vienam tika izsūtīta. Vai mēs esam gatavi? Nu jau pavēl, ja jūs darba kārtībā nepieņemt, jau būtu stiks stils. Nu jā. Tā kā, ja jau tic stils darba kārtībā, ir šo vairs. Jā. Nu, mēs zinām, ka pirmdien sociālo nodaļu, iepriekšējā nodaļu vadītājus, mēs aicinām šeit uz tādu kopīgu sarunu, 2013. Lai šo svarīgo jomu pārunātu jaunā novada vadību, skolu direktoru, vienotos par lietām, kas kopīgi ir strauji jāveido, jāatīst, jāsakārto. Tas vien jau apliecinās to labo gribu, ka memorandu mēs pildām. Tā. Tad es aicinu izteikt savu attieksmi par šo memorandu balsot. Kas ir pārpret atturās? Vienbalsīgi. Viss 19 pār, paldies. Tas tā skaisti. Lamas gribu žests. Tad iznāk tā, ka kā mēs tagad parakstām, tur tikai paredzētu vietu priekšsādātājiem, bet var arī darīt tā, ka katrs paraksta, vai mēs to darām, ka katrs parakstām, vai jūs uzticaties. Uzticamies. Tad būs arī plāk. Jo savu balsojumu jūs jau tikai parakstājāties. Tātad šis jautājums ir vienbalsīgi pieņemts. Esam pie piektā jautājuma par aizņēmumu valsts kasē investīciju projekta lifta piebūvu Vecbebru dienestu viesnīcas ēkai realizācijā. Vakardien mums jau mazlietiņi arī četurtdienā parādījās jautājumi par to. Tāpēc es izstāstīšu. Jā, un tāpēc Dainis, kas nu, šo jautājumu jau ir virzījis un zina vislabāk, pastāstīs. Tāpēc. Jā. Jā, diecienīgi kolēģi, tā, tad šo jautājumu, tad, nu, būtībā šis ir konkrētais lēmums, tas ir tikai precizējums mūsu kopums no domas lēmumam 19. jūnija. Būtībā šeit mēs tikai nedaudz pamainam šo mērķi, kas ir likumā, teiksim, prasīts kredīta saņemšanai, jā, un tīri formāli, tas lēmums tiek atsauts un jauns pieņems, bet varbūt tad es pastāstīšu par šo projektu, jo deputāti daudz jauni, viņi, nu, nezinā, varbūt to situāciju, kā mums tas tur, tā situācija tur viss risinājas, jo iepriekšējos pāris gadus atpakaļ, kā mēs visam tur tam nonācām šādam projektam, tātad, ja kā ziniet, Vecbebru tehnikums, kas bija Vecbebros, jā, kurš, nu, gan bija tur, gan tehnikums, pēc tam profesionālā vidusskola, gan tad apvienotas kopā, tad nodoja pašvaldībai, un vēl pa starpu, tur dažādos projektos tika daudz izglītības ministrijas naudas ieguldītas, un būtībā daudz, daudz, kas tika sakārtotas, un var teikt, ka
diezgan tādās ļoti labā stāvā, vai kas ir komplekss, jā, kurš, nu, beigās tā kā neizglītības ministrijai vairs nebija vajadzīgs arī, arī pašvaldībai, ka izglītības funkciju veikšanai viņš, nu, arī, nu, nav nepieciešams, jo arī Vecdarba Bebros ir arī pamatskola, kas ir 100 audzēkņiem, arī ar sporta zālēm, kur arī pietiekami labā situācijā. Tāpēc, nu, arī tā kā nebija pielietojama, un bija dažādas idejas, ko tu tur iekšā darīt, bija sadarbība ar rogas, mēs sākām mēģināt sadarbību ar rogas tehnikumu, kur, nu, valsts tehnikumu, bet, nu, tur rogri arī tiek tikšķi lielas investīcijas ieliktas, un, nu, būtībā viņiem jau arī, nu, tā liela vajadzība ir godīgi, nu, tie ir praktiski darboties nav, nu, būtībā tur tikai paliks tā kā biškopības muzejas, kas būs pie, nu, tā kā valsts tehnikuma, ja? Bet, nu, tad arī vēl citus risinājumus meklējām ar armiju, nu, nedrīz bijām tuvu, bet, nu, tā kā tā armijas bāze Lūznavā tika izveidota, kur arī, zinām, līdzīgs komplekss ar, arī ar viesnīcu un ēkām, kur, nu, tad aizskait, tad vēl arī, teiksim, ar nobernēm un dažādiem vēl tur risinājumiem skatījāmies, bet, nu, tad tā, visam varbūt netīšām sanāca sarunas Latvijas sarkano krustu, tad viņi apskatījās. Šīs telpas viņiem ir diezgan laba pieredze, jo Latvijā, teiksim, veidojot tā kā dažādu šo pakalpojumu centrus, nu, gan arī, kur iekļūt gan mansību, gan citus pakalpojumus, jo Latvijas sarkanais krusts ir bezpējumas organizācija, kurā, nu, teiksim, tikai darbojās. Tad mums tad radās tāds kopīgs plāns, nu, kad varētu, teiksim, tad, mēs šo kompleksu nodot Latvijas sarkanam krustam, bet, nu, attiecīgi šeit parādās ar investīciju daļas, jā, ko, tad, teiksim, viņi paši aprīkotu, un kur tad būtu nepieciešams kaut kādu līdzekļu, kas ir vajadzīgi kaut kādu minimālu prasību izpildē, un interesējumies par labojumas ministrijā un vara ministrijā, kas tad ir nepieciešams. Principā šīs piekļuvas nodrošināt šīs visas ugunsdrošības prasības un teiksim, lifts, un teiksim, tas kādas lietas, jā, un tad, nu, sapratām tātad šo vajadzību, nu, tā vienošanās varēja būt tāda, ka kāda daļa tad iegulda pašvaldība, kāda iedod sarkanais krusts, ko, varbūt, teiksim, no tā kā valsts investīcijām, nu, gājām uz ministrijām, jā, tikai mēs paši augstākā līmenī ar ministriem, nu, ieguvām tā kā atbalstu, jā, ka tas viss ir realizējums, un tad to procesu arī uzsākām, jā. Jo, nu, kas tad tur būtu, tā tad, tas plāns ir tāds, ka tad dienas tā viesnīcā būtu tā kā sociālā pansija, mums ātumā divi stāvi, varbūt trīs stāvi, pēc tam viens stāvs varētu būt tā kā tāds pussolis, kur, teiksim, cilvēks, tā kā viņš negrib atzīt, ka viņš ir jau pansijā, bet, nu, viņš var dzīvot tā kā numuriņā, bet kaut kādi pakalpojumi jau var tik sniegt, vēl viens stāvs varētu būt kā dienas tā viesnīca, jo, arī darbiniekiem acīm redzot mājokļā jautājums, un mēs jau tur, teiksim, tad veidotos līdz 50 darba vietām, tad attiecīgi arī vēl šie citi pakalpojumi, kas varētu būt dienas centri, sociālā uzņēmēja darbība, kur ir, teiksim, tur ir plaša materiāla tehniskā bāze, kur šis telpas, kur, nu, nezinu, ar uzņēmēji, ka sociālajā uzņēmēja darbībā, kur ir daudz tur tā tā piemēra, kur tur, teiksim, ar piperbūgas certu, vai tur sveces lietu, vai, un, teiksim, tā arī, teiksim, nodarbināt kādu daļu šo, nu, šo cilvēku, kas tur varētu tā darboties, jā, nu, jā, tāds viņš arī virzās uz priekšu vienā daļā, jā, mēs tad arī, jau tagad būtībā darbi notiek, tātad divi stāvi tiek pārbūvēti, un tur šī viena daļa šīs COVID kredīta naudas jau ir ieguldīta, jā, tātad darbi jau notiek, pārbūvē līdz gada beigām, nu, grūtāk tehniskāk bija, teiksim, šo liftu, kas ir tehniski ļoti sarežģīts ar dažādām, arī atzinumiem un ekspertīzēm, nu, tur nedaudz ievilkās, tāpēc šo daļu mēs atdalījām un atlikām, nu, kad jau būs gatavs, nu, tagad ar šis process notiek, un arī ir jau iepirkums iet un visu, un tad šā lēmuma, teiksim, vēl precizējums, un, nu, tad varbūt skanēja arī tā informācija, ka, nu, ka tur ir atteikts mums vai kaut kas tāds saistībā ar šo deleģēšanu šo pakalpojumu, bet, nu, tur varbūt tās pārvalda, ko mēs gribēju visu ārā sasteikt, salikt visu kopā, un, protams, nevar nodot to, kas vēl nav, nevar nodot nepabeigtu remontu, vai nevar nodot liftu, kas vēl tikai būs, un arī, teiksim, salikt, arī apvienot viņu kopā
Ir šī dzeguzīte, nu tagad tas viss būs viss procesā, nu viņš liekas, darbi notiks secīgi, un arī tās nodošanas notiks, nu, secīgi tā, ka tas viss notiek realizēsies, nu, iegūsim darba vietas, un iegūsim, ka tā vēra tiks izmantot tam darbinātām, nu, un tad tas process viss notiek, varbūt jautājumi, kā, nu, mums, man rakstīja, varbūt jau kaut kas vēl. Tad, nu, kurreiz mēs lēmām finanšu komisijā, informācija, ka tas būs sarkanā klustara objekts. Tad šobrīd paredzēt, ka tas būs pašvaldības objekts. Nu, līdz tam brīdī mēs deleģēsim tās funkcijas, visu pakāpenes, mēs visu pakāpenes deleģēsim, tas viss tiks izdarīts, tikai nu, mēs nevaram nodeleģēt viņiem to īpašumu, kurš vēl ir procesā tiek, piemēram, nevaram atdot liftu, kurš tiks vēl tik izbūvēts. Nu. Tad jūsu plāns bija tātad sociālās aprūpes iestādi, ja? Faktiski nodot kā funkciju sarkanam klustam deleģēt. Jā, deleģēt šo funkciju, jā. Jums šobrīd tas ir atteikts. Jā, viņš nav atteikts, viņš ir vēl jāizsaka. Nu jā, šobrīd atteikts ir izvērtēt vēlreiz par jautājumu. Jā, teiksim, tā kā augstākā politiskā līmenī, tur viss ir izrunāts un saprasts, ka tas ir tas, teiksim, iespējams. Vienkārši ir, jā, bet... Tas sākuma kustu ir? Vienošanās, jā. Kā vienošanās? Kāda vienošanās? Tā, ka, kad mēs šo... Tā kā rakstīs, ka mums ielikti materiālos to vienošanos? Nu... Jums ir privāti? Nē, ir viņu vēstules. Jums ir privāti vienošanās? Nē, viņu vēstules doma pašvaldībai. Apsolījums? Nu jā. Bet no pašvaldības puses? No pašvaldības puses mēs nevaram slēgt līgumu, kamēr mums nebūs saskaņojums ar varam. Tad viņš arī, jo tur ir divas daļas. Viena daļai, ja vēsošais pansie, kas ir dzeguzīti, kas ir viens, kas ir atsevišķi, kad jāraksta. Otra daļa, ja būs šīs ēkas, kur mēs deleģējam funkciju, nu, vēl ir jāizbeidz visas attiecības arī ar ogres tehnikumu, kura formāli bija, teiksim, nodots. Nu, vienkārši ir jāsakā to formālas lietas, un tad viņš arī viss darbosies. Ja. Jo tas jau nav nekas tāds, jo ir vismaz kaut kādas 3-4 vietas, ja, kur, teiksim, sarkanās, kur šā Latvijā darbojas. Tieši pēc šādas formulas un tādas skaņas, tas nav nekāds brīnums. Un viņas tās vietas darbojas un ļoti labi darbojas, jā. Jā. Tā, nu labi, man viss. Jā, mums daigā. Jā. Tad, par tēc secības, tad es jau šobrīd ir kaut kas atteikts. Tad tas papildus izvērtējums. Jā, nu to visu pārvalda darīs. Jā. Nu, viņš nāks, protams, pārvaldības, kas sagatavos, viņu sūtīs uz varam. Vai šobrīd šis lēmums par liftu ir tik steidzīgs? Nē, protams, tāpēc, ka tas ir viss pats, tas viss jāizdara, lai vispār varētu darboties. Nu, manuprāt, šobrīd pietrūkst tādas loģiskās secības, tad mēs šobrīd novērsim par liftu, un pēc tam lemsim par to, vai vispār tur liftu vajag, vai tiešām mums ir efektīvi, vai mēs tiešām saņemsim to akceptu. Nu, kamēr mums jāatcerta nav, mēs šobrīd tādu, mēs, jā, nu, tā, protams, ideja laba, viņi atbalstā, nu, visi arī tā ir pareizi, bet, nu, tomēr tā formālā saskaņojuma mums vēl nav. Nē, nu, tāpēc, ka daļa jau ir realizācija, es teicu, daļa ir realizācija, tas vienkārši jau tie divi stāvi jau tagad tiek pārpildīt, jā, mums iznāca klāt. Jā, vai ministrijai dodot saskaņojumu, tas būs arguments, ka mēs jau... Nē, nu, tad, bet tas arī būtu, šeit jau bija tās divas daļas, ka ir viens, kas ir tas pansie, kas ir dzeguzīt, kas ir tikai pielikt klāt, jā, un otrs tas, kas šis būvējums, jo jebkurā gadījumā, ja viņš būtu tikai arī šajā, nu, saskaņojumā būtu likts tikai tā daļa, kad mēs saskaņojam šo jauno jau izbūvi, jā, tad jau nebūtu jau bijis vēl problēma. Tad mēs arī runājam par vecā vēl, kas jau esošā, arī vēl pielikšanu klāt un apvienošanu, nu, pārāk daudz tur tika saukts vienā kopā, un visu, kad par 40 secīgi ejam uz priekšu, un visu, kā tad, teiksim, šīs viss, nu, tik sadalīts, un tūlīt arī tas viss tiks sagatavots, jo mums ir tāda piemēra jau ir, un tā. Kad ir paredzēts mums vēlpēc? Nu, kā pārvalda to sagatavots, nu? Nu, līdz gada beigām, jo, teiksim, tagad jau ir tie termiņi, kad ir beigs
kamēr tiks veiksies remontdarbi, uzstādīs lifts, tad viss sagatavos tām prasībām, ko nosaka ugunsdzēsēji, jo tas jau viss, tie tehniskie noteikumi, jau viss ir tika paņemti. Ko nosaka ugunsdzēsēji, kādas durvis tika liktas, kādi tos anmēsli, to, tas kāds ir, nu, vēl tos viss, kas apgaismojums, ja, kas tur ir vēl visādi starpstāvā durvis, kas ir vajadzīgs lifts, kas ir tieši tā jau šai guļošo transportēšanai, ja, kā paredzēts. Nu. Tas jau arī skatīts tikai tajos darbojošajās iestādēs, ko redzams. Daudzas nestādās. Varams. Varams mums dod saskaņojumu, jā. Nē, nu, viņu, jā, viņu jau kārtos ātrāk, tikai. Nu, secīgi viņi arī kārtos, nu, tur jau nav nekāda problēma, nu, jo, ko tad, jo kredīti jau arī tagad, to, viņus var izmanīt to, nu, jo, nu, kāda tā situācija būs pēc tam, nu, tas, kas tur nevis nekādu šķērstu, ne? Jo viņš, kad ir, nu, jebkurā gadījumā, tas viņš, tad ir pielaugots, kā tieši šī sociālās aprūpes pansionāts, un viņš var darboties. Nē, nu redz, viņš jau varēja būt, ja kaut kas pārlēl, varēja vispār nesteikties, viņi nebūtu steigušies un nebūtu vispār viņu sūtījuši tur pagalvā, pa kakli, redz, 30. Jūnijam, nu, tā kā iesniegtu, ka bija tur, varēja to nemaz nedarīt un atlikt un tekoši, kas vienkārši, jā, tad nebūtu vienkārši atteikumi, un tad varētu pa posmu uzlikt, nu, sasteica viņu to lietu, sami tur visu vienāk atlā, nu, diemžēl viņš netika tādā formā saskaņojums, bet, nu, viņš ir jāsagatavo, tad atsevišķām faktām, tad normāli saskaņojums. Jau par ilgi. Jā. Jau faktām jūšās. Visi paldies. Un jautātājums ir atbildētājiem. Jā, es domāju, ir tā paša doma. Jā. Pavērētājums precizēšu. Tad jūs, ko, kas novada domē, pieņemāt lēmumu par šī te daudzfunkcionālā sociālā centrība vai par dodošanu lēmumus jums bija jādus? Jā. Ja tikai par investīciju projektā. Nē, mēs pieņēmām lēmumu par nodošanu, jā. Sākumiem kustās. Jā. Lai izveidot šos funkciju no cenu. Jo šeit lēmumu projektu atparādās divas lietas. Paredzēts investīciju projekts, daudz funkcionālā sociālā aprūpes centra izveida vecbebrus. Bet lēmums ir par līsta piebūvu vecbebru viesnīcai. Pagaidām. Nu jā, ko tad mēs darām? Juridiskā. Nē, tāpēc, ka tie lēmumi... Nē. Vai daudz funkcionā sociālā centra, teiksim, nu ko mēs darām? Šī jau ir, teiksim, tāpēc, ka viņš vēl ir saucās pēc vecā nosaukuma. Nu viņu nevar pārsaukt jau par daudz funkcionālu centru meduslāsa. Mēs būvēsim tagad to liftu, un nebūs vienošanās ar sarkano pusi. Ko tad? Nu kā nebūs, būs. Tad būs lifts vienkārši, ja? Tukšajā ēkā. Nu, nē, nu kā, ja nebūs sarkano krustu, nu labi, nu tad būs pancija tādā gadījumā, nu tas vispār stipri tev, tad būs vienkārši pancija dzeguzīte kopā. Nu būs pancija lielāka, bet tikai pašvaldībai būs vairāk noņemšanās. Šobrīd tad, tā nav pancija, kā viņi saucās tā iestāde sociālā? Dzeguzīte. Nu kā saucās tā iestāde? Nu dzeguzīte, kas protams? Nē, nu dzeguzīte ir, jā, sociālā pancija, jā. Sociālā pancija. Bet, nu, tad tādā gadījumā viņš, bet katrā ziņā vienalga viņš aizies sarkanam krustam, un tas ir risinājums, kurš Latvijai vairākās vietās. Kāpēc jūs aizies, ja ministri atteica? Nu, viņa atteica tāpēc, kad viss bija salikts kopā. Nu. Viņa gribēja, lai jaunā novada doma būtībā lemšo. Nevajadzēs teikties, un vajadzēja vienkārši gatavot. Tā tu varēja saprast, jo tas bija, nu, pašās beigās jau iepriekšējiem sasaukumam. Iesniegt pirms 30. jūnija, nu tā. Viņi varbūt gaidīja gunta akceptu, citu akceptu, lai tas ir, nu, jaunajam posmam. Nē, es tikai domāju, tagad ņemsim kredīt par 200 tūkstošiem, ja? Un pēc tam domāsim, kur ņemt naudu kaut kam citam, bet šitas varētu, ir projekts arī faktiski izgāsties, absolūti. Nu, viņš nevar izgāsties, tāpēc, kad viņš jau mums bija apstiprināts, un daļa jau no šie prioritā projekta jau realizējās, realizējās tagad, nu, tikai ir šis, tikai viens apakš projektiņš vēl saistībā ar šo liftu, kas tiek piebūvēts, nu. 400 tūkstoši jau ir ieguldīti, tie jau visi apstiprināti, finanses komitejas apstiprinājums, varams apstiprinājums, tas jau viss ir apstiprināts, tikai tas, ka šī vēl sadaļiņa pa to liftu, nu, turpinās, tāpēc, ka lifta tīri tehniskā projektēšana ievilkās, un tas sarežģīja, bet tas, ka tur jau tiek būvēts, tur tiek šī pancijas telpas jau tiek būvētas, viss jau tagad celtnieki jau strādā, tikai jautājums šeit ir klāt par to liftu. Jā, paldies par bažām, un dažkārt par pašvaldībā ir, kur reizē jāreskatīt. Nē, ir jāreskatīt, bet nevar arī gaidīt. Ievadīt. Jā, kolēģi, man jau laikās, ka šis te
konceptuāls dabas jautājums, jo vai mēs kā pašvaldība vēlamies sniegt šo sociālo pakalpojumu savas pašvaldības iedzīvotājiem vai ne. Un ja mēs viņu vēlamies sniegt, tad cik redzot, mums ir jānodrošina atbilstoša infrastruktūra, lai mēs to varētu darīt. Jā, šis pakalpojums nav domāts mūsu novada iedzīvotājiem. Šis pakalpojums domāts ir citu novada iedzīvotājiem. Ar citus? Ne, nu, tur jau pietiekošies. Un te ir domāts par, praktiski par iestādu lielu, kur būs darba vietas. Pakalpojums nav mūsu novada iedzīvotājiem. Arī mūsu? Protams, mums jādomā, ko šo ēku darīt, ko tur ievietot būt. Šis ir tā kā, tāds risinājums, otrs ir tās darbavietas, kas tiek solītas, jā, tas ir kopumā novadam iegūmums. Jā, jā. Tā, jā. Teicu, ka es teiksim arī nemonāku šajā konkrētajā pakalpojuma sniegšanas vietā, kad sasniegšu zināmu vecu. Tieši tā. Lūdzu, Aigar. Var tādu kopīgu izklāstu, cik un kurš lielu iegūmumu šobrīd tajā saimās ir? Cik pašvaldība, cik ministrijas, cik sarkinies, kurš skatās? Nē, nu, pašlaik nosatēdot tas, kas ir prioritārais 400 tūkstoši projekts, tas tur tika arī ieguldīts. Nu? Tieši tāpat, nu, jo viņu nācās sadalīt, tātad nu, 360 tūkstoši šajā gadījumā iznāca, jo būvniecība notiek, un tas ir tiem 400 neaizgājumi šeit. Nu, cik iepirkumā nosolīs to liftu, tur 160-180 tūkstoši, jā, tad tā daļa arī nāks tā lifta klāt. Nu, tieši tāpat kā jums bibliotika, ja mēs esam prioritārami 400 tūkstoši un 200 tūkstoši nākošu gadu, meklēs no kaut kurienes. Nu, bet šeit mēs ņemam, teiksim, tā kā tajā, šajā, nu, tīri kā kredītā. Bet te jau arī, nu, tad vēl tad trīs lietas es pateikšu. Viens, tad labi, mums es vienkāršākās bija pateikt, atteikties no visa, atdot valsts nekustāmiem īpašumiem, lai savrūp kā simtiem ēku Latvijā. Nu, kaut kādi vraki, kas tur brūk, lēnām izlopu lokus izņem, izvazā visu. Tas viens. Otrs darba vietas, protams, ka ir būtiski. Otrs būtiski dabūt šeit darba vietas, saprotot to, protams, ka kad, jo, tad, teiksim, ja mazie savā pansionāti nevar piedalīties iepirkumos, kas notiek Rīgā, teiksim, kur ir, teiksim, miljonu katru gadu viņa sadala, teiksim, izvietot savus seniorus pa visu Latviju, tad reāli tad tas ir skaidrs, ka šeit var piedalīties iepirkumā, tas ir viens. Uz tā rēķina apvienojušos divas mazāk pārī dzeguzīti var dabūt mazāku cenu, jo paši saprotiet, tie ir matemētiski rēķini, kas notiek, piemēram, dzeguzīti vai citiem pansionātiem, jā, viņi, nu, teiksim, darbojoties līdz tam bija apjūmam kaut kādi 40 vai 50 klienti, ja tikai pansionātā, ja. Rēķināties, tad algas pieaug, pakalpojums pieaug, izmaksas pieaug, elektrība pieaug, viss pieaug, tātad vaina tad pakalpojums kāpjot fantastiskā cenā visos pansionātos jau, nu, ja tur bija kaut kādreiz 400, kādreiz 600, 500, 700, 800, cik tad viņš tā laizēs, ja, vaina tad otrs, ka pašvaldības vienkārši dotē atkal mazots pansionāts un vēlreiz tikpat vēl piemaksā, bet tā reālā jau summa tā pat viņa sanāk, cik daudz, ja. Šajā gadījumā mēs varam panākt to tīri, teiksim, uz apjomu, jo mēs dabūnam šeit 200 vai 250 klientus, teiksim, pansioni, kas strādā kopīgi gan ar mediķiem, gan vienu virtuvi, gan visu, un tā rezultātā dabūt šo pakalpojumu cenu mazāk, tas nozīmē arī, teiksim, nu, nu protams, ka šeit nebūs 100% mūsu klienti, tur būs kādi tur 20, 30, nu, novada iedzīvotāji no tiem 200 pansionātā, nu, vairāk mazāk, ja, bet mēs par to, par viņiem dabūsim mazāku cenu. Maksāt ir kurā gadījumā, jo tā, to, nu, to cenu no citu ir kurš revolutārs biznesa modelis ir uz apgrozījumu, uz apjomu, un nevarēs uzturēt, nu, jo, piemēram, pasīvas tagad pieaugs tāpat visos senioru namos, tātad nozīmē, vajadzēs mediķus, vajadzēs ārstus, vajadzēs tur izgulējumu ārstēšanai, vajadzēs medikli, uz kuriem, no kuriem tās naudas ņems, no kuriem. Nu. Viņš kam sarkanais krusis, tas, ko tu tikko stāstīji? Nē, viņš varētu būt šai gadījumā, varētu, varētu arī pašvaldība to uzņemties. Vienkārši varētu, tas ir biedrība, šai gadījumā mēs ejam tikai vienkārši šakocēt, mēs deliģējam, piemēram, biedrībiem, kas to pakalpojam, var arī pašvaldība to dodarboties. Ir kāds arī gatavs, var ņemties pašvaldību, strādāt, meklēt, organizēt, nu, arī pašvaldība var to pakalpojumu veikt, jā. Kodīgi sarkanais krusis tā
Nē, nu viņi tad tā nākošais, kas atnāk tālāk, visi, tas, teiksim, šis aprīkojums, kas nāk saistībā ar gultas, mēbeles, speciālie visi aprīkojumi, kas nāk speciālisti, teiksim, pakalpojumi, ja, ko, nu, menedžments, darbošanas, pieredze, nu, mēs jau pat īsti tagad meklējam, kurš varētu tā kā vadīt tādu, nu, vienu gultu, jo cilvēku atrast, kur, nu, teiksim, savāk šo speciālistus, ja, nu, nav jau nemaz tik vienkārši, ja. Un visu, un vai, nu, vai pašvaldībā vispār vajag tad pēc iespējas vairāk tās funkcijas ņemtos uz sevi, nu, ja mēs varam kaut kādas lietas tāpat kā ceļa tīrīšana vai ko delegēt kaut kam, un ja viņi to izdara ar profesionālu savām cenām, tad nav jau obligāti pašvaldībā jāplēšās, un tas jāpēc. Nu, ja ir uzņēmums, kas grib to darīt, nu, biedrība, nu, kas ir... Apsveicam. Jā. Paldies. Līdzis, pirmais. Pie visa, kas teikti, gribēju piebilst, ka man šķiet, ka pat ja tas nav ekskluzīvi mērķēts uz mūsu novada iedzīvotāji, un es domāju, ka novada iedzīvotājiem ir pieejamāk šis pakalpojums šeit, nekā, ja tas būtu, nu, piemēram, nepārējā vai ciļā pašā. Tieši tā. Mēs jau esam limits izmēluši aigā, bet nu labi. Nē, es vienkārši nedzirdēju atbildus, ko citādi saka, mēs uzcīvot. Nē, nu sarkanais krusts. Nu, nosauc, ja, nē, nu tad, nu tad, nē, nu tad ja konkrēti būs, tad būs līgumas slēgšanā, un tad mēs varēsim konkrēti to visu rakstīt, ja dotā brīdī, tad šī daļa, ko, teiksim, nu, ja pašvaldība iebildam savā sēkās, ko mēs izdarām liftu un un šo pielāgošanu ugunsdrošības prasībām un nu, piebiļu un pārējo visu, tad, lai viņš funkcionētu, nodrošinās sarkanais krusts. Iepildīs to. Iepildīs tā speciālā gultām aprīkojumu, ko viņam tad jau piegādās no Francijas vai no kurienes, ja, kas nāks un aprīkos un apmācības speciālistiem, visu, nu, to visu tad nodarbosies biedrība, kas ar to Latvijā arī labi visās vietās, daudzās vietās nodarbojas. Ja. Tas nebūs jāorganizē pašvaldībai un, jā, un jāskatās kā tur, bet to visu izdarīs šī biedrība. Partnerība. Nu, pasveicu. Rīks, tas jau piebildīt. Nu, piebildīt. Es varbūt nevēlu piebildi, nevēlu pieredze šādā ziņā. Varbūt sāksim ar to, ka šī ēka, šīs ēkas attīstība un pārņemšanas pasaulības varbūt nozīmē to, ka nepaliks grausts, tātad būs darba vietas. Šī ēka visās attīstības dokumentos jau ir ieplānota sociālo pakalpojumu sniegšanai. Ja, tas nozīmē, ka tu notiks darba vietas. Ja, ja mums domāja vēl kaut kad noteikti būs jālēma par pārvaldes formu, nu, tas ir tāds tehnisks darbs jautājums ar pārvaldu pašvaldība. Ja pašvaldībai notika labi un pašvaldība varbūt negrib uzņemties to funkciju, tad viņa pārvaldes sarkanais krusts vai kāda cita biedrība. Vienalga mēs vēlam arī taisīt aģentūru, taisīt kapitāla sabiedrību, kas to vada. Protams, es varētu no sākuma zbažījos, ka varētu konkurēt ar mūsu nostīt mazajiem ziedgravām un pļaviņām, jā, kam vēl ir. Bet tas Rīgas tirgus ir pietiekami liels pakalpojums, pieprasījums pēc šī pakalpojuma auga. Un ja jau tur ir ieguldīti šie līdzekļi prioritārais projekts, ja, nu, tad nepabeigt projektu tāpēc, ka mums nav 200 tūkstoši liftam, kas ir obligāta prasība, nu, tas nebūtu pārējai. Paldies. Paldies. Es uzskatu, ka debats jau patrāca savu attieksmi par šo jautājumu, varam izteikt balsot. Es varu nobalsot. Aicinu. Palīgi. Nobalsot. Sardzības smēķis par, atturās divi. Paldies, lēmums pieņēmts. Darba kārtība izsmelta. Varbūt mēs tagad uztaisam kādu 15 minūšu starprīdi, tad tur otrajā stāvā uzskāp, jo par kāpnēm kreisajā pusē koridori ir tāda telpa, kurā varētu notikt pirmās komitejas locekļu sanāksmi, kur ievēr priekšsādātāju un viņa vietnieku. Un pēc tam, pēc cik minūtes, nu, cik tas mums atrastīja laika, es domāju, 10 minūtes, tas ir maksimums, ne?
Nu, tagad jautājums, kura? Nu, kura ir vairāk dalībnieku? 11 ir izglītība kultūras palats, saprot. Varbūt tā ir pirmā. Un tad tiem pārējiem, kas nav iesaistīti šajā komitejā, ir garāks starpības. Jā, es teikšu, iešu klāt, jā. Un tad es nu, tā domāju, maksimums 10 minūtes varbūt šīs darbs. Un reiz šīs komitejas liekie deputāti iziet laukā un pienāk klāt uz sociālo jautājumu komitejas ievēlēšanas. Jā, un tad vieniem 15 minūtes starpības, tagad citiem 25. Darbs notiek otrajā stāvā, tajā pēlpā. Un pēc tam mēs atkal visu pulcējamies atpakaļ un sāskatam nolikumu. Tā mēs tā... Paldies, mēs tā brīdus. Jā. Par nolikumu pulcējas tikai pārvaldnieki, ja? Nē, visi deputāti. Nu, mēs viņu formāli, ja drīkstājas, bet laikam nevar sasaukt par kopu komiteju. Mēs nevaram, līdz ar to mēs pēc būtības. Deputāti var strādāt dažādās formās, šis būtu tāda cita veida forma. Kopērs. Pirmais lasījums. Esam būs. Uzspies viņu iedalīties šobrīd. Un to var darba tabelē rakstīt kā darba stundas. Es uzskatu, kas ir jāveic izpildes pārvaldē.